Kariņu ģimene čakarē Latviju jau vairāk kā 15 gadus. Gan pašreizējais Latvijas ministru prezidents Krišjānis Kariņš, gan viņa sieva Latvijai dara sliktu un ļaunu jau vairāk kā 15 gadus. Lai to saprastu, vajag atcerēties, ka Krišjānis Kariņš bija ekonomijas ministrs Aigara Kalvīša valdībā. Cūkai Aigaram Kalvītim ekonomija bija liela prioritāte. Viņam ļoti patika tie treknie gadi, un kad ekonomija mutuļo un vāras. Protams, tad ekonomijas ministrs bija viņam ļoti svarīgs cilvēks. Un tiešām kāds cilvēks, kurš viņam ļoti patika un kurš viņa priekšstatiem bija ļoti atbilstošs. Viņš jau nebūtu ņēmis priekš sevi savās, faktiski svarīgākajā kā ministra amatā, kaut kādu cilvēku, ar kuru viņam nesaiet kopā. Un, kad Kariņš bija ekonomijas ministrs, pie viņa vērsās Džons Kristmess. Un viņš jau iepriekš tur bija dažādām iestādēm stāstījis, ka, ar Paregs banku galīgi nav labi, un tur ir tiešām baigi nepareizas lietas, un tur ir schēmas, tur ir korupcija, un tas viss ir baigi nestabils veidojums, un tur var notikt sliktas lietas. Ja? Un viņš, rakstīja tur visādām iestādēm, un tās iestādes tur gulēja, neko nedarīja, teica, jā, mēs pastīsimies, bet tā viss tāds čiks sanāca vien. Tur tās lietas notika aptuveni tā, kā Zemgaļu pils saimnieka piekaušanas, izmeklēšanas lietas. Viņi tur kaut kā pieņēma ziņojumu un izlikās, ka viņi kaut ko dara, bet reāli tur nekas nenotika. Un nekāda Paregs kratīšana vai kaut kāda darbības reformēšana nenotika. Un, Džons Kristmess tieši arī tad, pēc tam, ka viņš jau dažādām iestādēm bija rakstījis, ka, tur lietas galīgi neiet, un viņas kaut kā bija palikušas bezdarbības, viņš rakstīja Krišjānim Kariņam, ka, lietas galīgi nav labas, un tur ar to Paregs banku tiešām nav stabilitāte, un ja nāks ekonomiskā krīze virsū, tad varbūt viss baigi tur nokūpēs viņu, tur ir schēmas un korupcija un baigi slikti. Un Kariņš teica, jā, ja tā tiešām ir, tad kaut kas tur notiksies un pasaki tur vēl tam un tam, un gan jau viss būs. Bet reāli viņš neko nedarīja pats, kaut arī viņš bija ekonomijas ministrs. Jā, viņš bija ļoti ietekmīgā amatā. Viņš varēs publiski teikt, ka, tur jāsāk ir izmeklēšana, Saeimas komisija, vajag tur taisīt un skatīties, kā lietas notiekas, bet neko tādu viņš nedarīja. Viņš vienkārši uzsīja, jā, tur būs, bet reāli viņš neko nedarīja un gulēja, kaut arī viņam bija informācija, kad ar Paregs banku lietas nav labas. Un tad, protams, nāca ekonomiskā krīze virsū, jā, tur, un, Latvijai tad klājās smagi un tie treknie gadi ar tādu lielu plaukšķi sabruka kopā un nebija vairs tik rēcīgi un bija baigi smagi. Un tā Paregs banka, kur bija, tāda trekno gadu pērle, ja, kur bija tiešām tāda forša liela banka, un ar ko gan Kariņš varēja lepoties, gan Kalvīts varēja lepoties, ja, caur kuru arī Latvijas tā ekonomijas vārīšanās tika ļoti stimulēta, viņa pēkšņi sabruka. Viņa pēkšņi izrādījās pēdējais draņķis, kaut arī visu laiku gan visādi Kalvīši, gan Kariņi teica, ka baigi forša banka, viena no labākajākām bankām, un kur vēl vispār labāka banka pa Paregs banku varētu būt. Un pēkšņi no vienas dienas uz otru atklājās, ka nav vairs baigi kruta, nav vairs kruta banka, ir kaut kāds ļoti šaubīgs un slikts veidojums tur, un pēkšņi, galīgi tā visa banka nokūpa. Un, tās, protams, bija, kā lai saka, mantojums no Kalvīša valdības. Un, tas bija ekonomisks mantojums no Kalvīša valdīšanas laika, un ekonomijas ministrs tieši bija Krišjānis Kariņš. Viņš reāli pa Latvijas ekonomiju
tieši ļoti šeptējās tajos treknajos gados. Viņam tiešām bija pilnvaras un iespējas laikus novērst trūkumus un padarīt ekonomisko krīzi krietni maigāku. Jo, tā ekonomiskā krīze ap 2010. gadu daudzās citās Eiropas valstīs nemaz nebija tik smaga. Viņa tieši iemauca ļoti smagi tām valstīm, kurām bija jau ielaistas kaitas. Un Latvijai bija ielaista kaita ar Parex banku. Bet Krišjāns Kariņš par to zināja. Konfrontēts ar Krišjāņa Kariņa ilgstošo bezdarbību pēc trauksmes celšanas, Džons Krismas vērsās pie viņa sievas, pie Kariņa kundzes, jo, brīnumainā kārtā Kariņa kundze viņam bija ģimenes ārste. Un viņš tur pat prezentē 13. janvāra video sižetā dokumentu, kurš apliecina, ka viņš tiešām ir tur bijis pie viņas pacients. Un viņš teica tur tai Kariņa kundzei, baigi slikti ir ar to banku, baigi slikti ar Parex banku, vai paraust savu vīru, zin kā viņš ekonomijas ministrs, varbūt man nav tāda piekļūta ekonomijas ministram, bet tu esi viņa sieva, davai, tu vismaz saproti, ja? Kad, tur Kariņam varbūt galva nestrādā, bet tu taču vari, tu taču daktarī, tu taču gudra. Un iedeva viņai arī to informāciju, bet šai arī pilnīgi pie kājas Latvijas ekonomijas stabilitāte pilnīgi nospļautas. Viņi tur arī pilnīgi neko nedarīja, viņi zināja par to visu, kad ar Parexu baigais murgs bija un bezdarbība. Traki gāja, bet tāda mums tā Parex nelaime toreizīt notikās. Paldies, ka skatījāties!